Labā diena visiem! Šodien pasportosim kopā ar skolotāju Māri. Kā jūs redzat, man ir vielis, jums arī vajadzētu. Uzspiediet pauzi, aizspiediet pakaļ. Un dažādi iesaldīšanās elementi būs kaut kas aktīvās. Tā kā jau esam gatavi, es noteikti esmu gatavs. Saritinām vieli, lai viņš ir ciešāks. Un skatāmies, pirmais vingrinājums. Plāti kājas, rakas stāja, rokas taisas augšā un 12 reizes pieliekamies pa labi un pa kreisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Superīgi! Izpurinām kājas, locis atslādinām un nākamais uzdevums. Atkal rokas augšā. Liecamies uz priekšu 12 reizes. Daram kopā. 1, 2, kopā. 3, 4, augšā. 5, 6, augšā. 7, 8, augšā. 9, 10, augšā. 11, 12. Un esam augšā. Paliekam kā esam. Sākam uzreiz trešo vingrinājumu. Griezīsimies pa labi, pa kreisi, pa divām reizēm, kopā 12 reizes. Sākam uz labo pusi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Izcili. Ir pleci nedaudz noguruši. Tas ir labi. Tagad nedaudz kājas mums jāiesildi. Pēc mācībām diezgan grūti ir uzreiz sportot, bet šis mums ir tā kā vieglas sports. Taisnas rokas priekšā un 5 izklūpienas soļi ar kreiso kāju sākam aiziet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 5, 6, 7, 8, 9, 12. Papurinām, varam paskriet un papurināt rociņus arī. Superīgi. Nu ko, nedaudz grūtāks uzdevums. Parādīšu no dažādiem leķiem un tad sāksim. Atkal taisas rokas, varam zemāt nolikt. Un 5, 2, 3, 4. Esam gatavi, varam sākt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 9, 18, 19, 20. Šis bija. Jau nedaudz grūtāk, bet viss vēl mums ir priekšā. Tātad, vieli sadalām uz pusēm. Eko man tagad uz pusēm sadalīs vielīts. Nolētām viņas grīdes. Darbamies kā es. Balstāk, augstām. Un uzdevums būs tāds. Jānoliet abas rokas priekšā vielim un tad atpakaļ. Čik. Esam gatavi, sākam 20 reizes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Apaļamies izstiepām muguru. Nedaudz mugurais lodze bija, bet tas ir noderīgi. Nākamais vingrinājums. Apgriežam vieli. Atkal. Abas rokas vienā pusē. Varam sākt no labās, no kreisās. Un būs jāpārceļ rokas uz pretējo pusi. Es 1, 2. Esam gatavi. 3, 2, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
na mesa. Eles levam no guru. Lá de poxa mesmo. Pula. Se ele mesmo. No cu. Ela é tudo da nossa bebida. Talvez também, cara. Puxa, várias coisas. Como se ela se bebeu, tá o chá. E a freja. Passar o aço. Já não interveio. Isso sentadas. Seis, três. Vai ser tudo bonito. Nada se ter. Onde é que eu vou ter? Ai, Zé. Hop, tchic. Bem. Hop, tchic. Devi. Hop, tchic. Três. Hop, tchic. Check, três. Hop, tchic. Um pé de areia. Hop. Seis. Mantas izdevās, stīts, ka jums arī. Un vēl bonusiņš. Bonusiņš. Tāds pats uzdevums. Bet mēs pametam vielu augšā, uzsakam plaukstu un noķeram. Viss jums ir bonusiņš. Un es domāju, ka dinamiskā pauze jums palīdzēs turpmāk mācīties. Gatavi? Aiziet! Hop! Čik, viens, hop, čik, divi, hop, trīs, un tam plaukstas, hop, četri, hop, pieci, hop, seši, izcila. Ar to pašu dvielu varam nopaukt, nedaudz daudz, atkaršos sviedrus, un nobeigumā pavisam. Paņem un uztaisīsim saulīti, stiepjamies pie labās potītes un uz kreiso pusi virzamies uz augšu. Tagad uz pretējā. Kopā. Vienu, trīs, uz otru, četri, uz teicu, pieci un seši. Nu ko, bērni, pirmā. 12. klasa, jums viss izdevās, ļoti ceru, ka patika, skolotais Mārs saka čau!